Šleserkungs, jūs minējāt, ka Latvijai būtu jākļūst par nākamo Silīcija ielai, nu es teiktu, tas ir vismaz tikpat ambiciozi, ja ne ambiciozāk par šo plānu dubultot Latvijas ekonomiku. Nu arī īsti nesadzirdējām, kā tad Latvija kļūs par to Silīcija ielai. Pirmkārt, gribu uzteikt valdību, ka pēc ilgiem laikiem, pēc ilgas kritikas arī no manas puses, ka Saeimā ir vajadzīgas debats par ekonomiskiem jautājumiem, beidzot valdība sadošojās. Tas ir plus. Mīnus ir tāds, kā teica Abrams kundze, konkrēta plāna, diemžēl, nav. Tas bija ziņojums, nodoms, konkrēta rīcības plāna nav. Ja pajautāt konkrētiem uzņēmējiem, vai ar šādu ziņojumu ir iespējams uzņēmumu sasniegt rezultātus, atbildi ir nē, jo ir vajadzīga konkrētība. Un es teikšu tā, ka ir labi runāt par to, kur Latvija būs pēc 10 gadiem, bet es gribētu teikt tā, ka pusotrā gadā ļoti maz kas ir izdarīts un ir palikuši 2,5 gadi. Un tas, kas pietrūka, precīzi darbi, laiki un kas izpildīs ko šo 2,5 gadu laikā, tas, diemžēl, pietrūka. Bet vai tas nepietrūka arī deputātu pašu debatē šodien? Atkārtošu vēlreiz, Latvijas Silīcija ielai, nu mēs nesadzirdējām kā. Jā, es atbildēšu, jā. Tas, ko es vēlējos pateikt, ka Latvijai jābūt ambīcijām un plāniem, ko sasniegt. Silīcijas ielē, tas ir tas, ko es teicu Kariņam, kurš tagad ir ierindas deputāts. Es saku, es biju cerējis, ka tad, kad viņš bija premjers, viņam Amerikas pasaka, ka viņš varētu no Amerikas atvest lielos uzņēmējus, uzņēmumus, vai tas ir Microsoft, vai Google un tā tālāk, un viņi varētu izveidot šeit kaut vai nelielu filiāli. Mēs redzam, ka lietuvieši to ir darījuši. Tātad personīgi ir... iet uzrunāt uzņēmējus. Protams, tas ir tas, un tas ir jādara premjeram, prezidentam, ministriem, nevis vienkārši investīcija aģentūrai. Un jānosaka plāns, tad kādas investīcijas mēs gribam piesaistīt, no kurām valstīm, un tad ir atbildīgie ministri, kas brauc, tie, kas runā. Jo vēstniecības viens pašs to nevar izdarīt, ja nav šāda konkrēta skaidra plāna no valdības. Abrams kundze, konkrēta priekšlikuma, kā mēs panākam, ka ārzemju investori šeit atver savus ražotnes? Tā, nu, droši vien, ka dažādi vēl būtu varianti, kā darīt, un es respektēju Šleserkunga priekšlikumu, ja šie investori ļausies braukt uz Latviju un investēt visu cieņu ļoti labi. Es gatavojot savu debatu, es pārdomāju, ko es reāli redzu, kur mums šobrīd ir problēma un kas nekust uz vietas. Un es arī konkrēts priešlikums, piemēram, es redzu, ka divas ļoti būtiskas, strateģiskas, svarīgas nozares, kur ir milzīgi šobrīd valsti jādara spiediens attīstībai. Tā ir enerģētika visam pamatā un aizsardzības industrija. Un es pavisam īsi jūs šeit pārtraukšu un ļaušu turpināt. Jā, aizsardzības industrija, jūs runājāt par to, cik strateģiski svarīgi tā ir, ka tur ir milzīgs potenciāls, ko jūs aicināt nepalaist garām. Ka uzņēmēji gaida valsts strateģisko redzējumu, bet jūs to vēl neredzat, ka par šobrīd par šo tematu runā viss apkārt, un ka mēs atkal varam palikt pēdējā vilcienā, nu tas izklausās pēc kritikas jūsu partijas aizsardzības ministram. Sprūdkungs strādā parāk lēni. Tas bija vairāk arī tā kritika. Nē, strādā, tur ir projekti un viss, bet kopīga redzējuma nav. Ja? Piesakās, uzņēmē, attīstās un tā tālāk, bet tāpat enerģētika, piemēram. Mēs gaidām enerģētikas stratēģiju jau kopš pagājušā gada beigām, jo enerģētika ir atjaunīgie resursi. Mums ir jāpanāk, ka mūsu enerģētikas sektors piedāvā lētu izejvielu. Un kas, kā mēs to panāksim? Jo šobrīd tā zināms haoss. Visi mēģina, visi liek vai tu tos vēja propellerus, saules baterijas. Bet cik tas liels ir pieprasījums un piedāvājums, kas būs? Jā, kas bet jūs tagad veiklu pārgājāt uz enerģētiku. Bet es teiktu, ka ļoti daudz kritikas izskanē no jums tieši aizsardzības sektora virzienā par abām nozerēm. Es runāju par abām nozerēm, ja, kur ir milzīgs potenciāls tieši zinātnes attīstībai un ka nav kopīga redzējuma un valstī jāizdara spiediens, dodiet šo kopīgo redzējumu, šo kopīgo stratēģiju, lai uzņēmēji ko darīt, kur mēs attīstamies. Par Silīcijas ielēju un par investīciju piesaist. Nākamnedēļ ieradīsies vairākie ministri no apvienotiem Arābu Emirātiem, ieradīsies investori un daudz citi viesi, un tiks uzsākta 3 miljardu projekta realizācija, uz kuru tiks uzaicināti pietiekoši daudz samatpersonas. Un tas tikai parāda to, kad ir iespējams piesaistīt lielas naudas, un tas notiek, privātais sektors ar to nodarbojas, bet valdībai ar to jānodarbojas, jo, piemēram, satikties ar Billu Geitsu vai ar kādu citu augsta ranga uzņēmēju, var tikai premjers, prezidents un vēl panākot to, ka viņiem tās durvis atver arī mūsu partneri, NATO valsts, Amerikas valdības pārstāvi, pie tā ir jāstrādā. Es ticu, ka ikdienā ir ļoti daudz cilvēku, kas vēl satikties ar Billu Geitsu,